Labrīt jums visiem no Sidnejas, kur šodien mazliet ir nomācies, bet tomēr ir skaista diena. Jo šī diena, ko Dievs mums ir devis, mēs esam dzīvi, mums ir daudz par ko pateikties. Dieva vārds šodienai pavisam īs, pats pirmais pants visā Bībelē. Iesākumā Dievs radīja debes un zemi. Mūsu dziesmu grāmatā ir skaista dziesma, kuras vārdi skan: šī zeme tava, Dievs, jo tu to radījis. Cik skaista tā ir veidota, ka mirdz un skan tur vis. Šī zeme pieder tev, tā teic, cik varens tu. Kalnu milzēņi, jūru plašumi, pauž tavu godību. Šī zeme tava, Dievs, tev putniņš dziesmu dzied. Ver ziedus baltā lilija, aust rīti, saule riet. Šī zeme pieder tev, tā tavas pēdas nes. Zālis čukstienā, rasas dimantā, tēvs tevi jaužu es. Šī zeme tava, Dievs, kaut grēkos satumstā. Es nebīstos, jo uzticos, tev pieder uzvara. Būs jauna zeme reiz un jaunas debesis. Kristus nopelnā, gaišā mūžībā, tēvs tu to gādājis. Šorīt mēs ar Lindu bijām agri staigāt un pirmiem saules stariņiem, pirmo gaismiņu, putniņi sāka dziedāt. Un tas lika man domāt par šo dziesmu, šī zeme tava, Dievs. Kas bija tavas pirmās domas, kad tu pamodies šorīt? Cik ilgi bija, pirms tu pievērsi savu skatu Dievam un pateicies viņam par visu, ko viņš ir dāvājis? Tas ir tas labākais veids, kā dienu sākt. Piegriezt, pievērst savu uzmanību mūžīgajam Dievam. Un kā putniņš dziesmu dzied, ja kā lilija atver sevi pret sauli, mums vajadzēs sevi atvert pret Dievu, atvert savu sirdi viņam un pateikties viņam, kad arī, kā šī dziesmai pateikts, būs jauna zemereis un jaunas debes. Tā ir mūsu cerība, un mēs zinām, ka vienu dienu tas piepildīsies. Jēzus nāca pasaulē, un šonedēļ mēs vēl vairāk pārdomājam viņa ciešanas, viņa rūkto krusta nāvi, un tad viņa vara no augšām celšanos, lai sagatavotu mums vietu tēva namā. Līdz tam laikam mums būs savu skatu vērst uz viņu, paļauties uz viņu. Pateiksimies viņam par šo skaisto zemi, ko viņš ir radījis. Pateiksimies viņam par viņa lielo žēlistību, kas ir grīts, ir jauna. Jeremijas grāmatā 17. Nodaļā ir skaista lūkšana, kas man šodien uzkrita. Dziedini manie, kungs, tad es būšu izdziedināts. Palīdzi man, tad ir palīdzēts. Jo tu esi mana slava. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, mēs pateicamies par šo jauno dienu, ko Tu esi dāvājis. Mēs pateicamies, ka Tu radīji debes un zemi. Tu radīji mūs. Tu radīji visu šo skaisto radījumu, kas mums visapkārt. Un, kungs, pašreiz ir tāds tumšs mākonis nosēdies pār visu pasauli, sakarā šo drausmīgo vīrusu, kas šo sēru, kas apstaigā visu pasauli, kas piemeklē tik daudz cilvēks. Mēs lūdzam, kungs, kā Jeremija lūdz. Dziedini manie, kungs, tad es būšu izdziedināts. Palīdzi man, tad ir palīdzēts, jo tu esi mana slava. Mēs lūdzam, kungs, dziedini mūsu zemi. Dziedini mūsu cilvēks. Palīdz, kungs, lai uzvara nāk no tevis. Arī šodien mēs uzticam, kungs, tev viss, kas ir slimi. Mūsu domās ir Anglijas valsts premjers Boris Johnsons, kurš ir nopietni slims pašreiz slimnicā. Aizlūdzam par visiem, kas ir nopietni slimi. Un lūdzam, kungs, dziedini. Uzliet savu roku, stiprini un palīdz. Stiprini katru, kas pašreiz atrodas grūtībās. Kungs, es ar vientuļiem. Tu esi viss, kas mums ir vajadzīgs.
Un tavā vārdā tu esi apsolījis, ka tu apmierinās katru mūsu vajadzību. Pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu kungā. Vai tā būtu liela vai maza šodien, tu esi mūsu labais gans. Un kad tu esi mūsu labais gans, mums netrūks neniek. Tādēļ, kungs, mēs paceļam savu skatu uz tevi šajā rītstundā. Un mēs vienojamies lūkšanā, ko tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nā tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, atpestī mūsu no ļauna. Jo tev pieder valstības spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Un Dieva miers, kas ir augstāks, pa mūsu cilvēku prātu un saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis, jūsu domas, kungā Jēzu Kristu, mūžīgai dzīvībai. Āmen. Lai jums šī diena ir svētīga, lai šī diena būtu diena, kurā mēs visi paceļam savu skatu uz to kungu un kopā putniņiem dziedam viņa slavu, lai Dievs jūs svētī.